mūsu valsts drošības un vispār NATO, tad militārā spēja vārdā ātrums ir mūsu uzvara. Un es domāju, ātrums gan politiskās lēmuma pieņemšanas procesā, gan arī karavīri spējā to apliecināt. Nu, šodien mēs redzējām šo otro fāzi, tā var teikt, kad karavīri ir apliecinājuši, ka paceļoties Itālijā, Itālijas aviācijas bāze, avionis aviācijas bāze, un apmēram mazāk kā 4 stundās Latvijas teritorijā. Un, kā jūs redzējāt, arī pēc viņa ekipējuma, kas ir līdzi viņa spējīgi vēlkt notēra operāciju, tūdaļ pat pēc nosēšanās, un tas ir ļoti nozīmīgi. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?